Lūdzu, sākumā pastāsti, vai saistībā ar kapiem ir arī kādi darbi šobrīd veikti šo divu nedēļu laikā pēc mūsu tikšanās? Jā, pašlaik uzsākuši esam vēl viens kapus sakopt. Tie ir krievu karavīru kapi, kas, teiksim, šie kapi ir, kur apglabāti krievu kritušie karavīri Nāves salā pēc indīgajām gāzēm. Un tad par šo nedēļu esam, teiksim, izveduši pāris kravas zemes un izlīdzinām vienkārši kapu teritoriju. Mēs skatāmies to bilanci šobrīd, tātad cik jau ir tās teritorijas, kas varbūt ir sakopts vai kuras jau ir sākts vēl? Kopumā jau ir pilnībā sakopti trīs karavīru kapi, divi ir iesākti un vieni vēl ir palikuši. Vai tu redzi, ņemot vērā laika apstākļus, vai paspēsiet? Nu, pagaidām laiks vēl nav tik, teiksim, tik slikts, lai neko nedarītu. Tā kā līdz ziemai, es domāju, viss būs kārtībā. Saistībā ar muzeju vai ir kādi jaunumi ar šo? Ar muzeju šonedēļ mākslinieks ir pabeidzis dizaina projektu. Tā kā es domāju, jau ar nākošo mēnesi vai nu, varētu jau, teiksim, šeit būtu tādas pamanāmas pārvērtības, jau būtu, teiksim, tās vitrīnas pašas un, teiksim, kaut kas vairāk no iekārtojuma. Kāds ir pašam patīk projekts? Kā viņi rakstu? Projektu es apstīju, viņš vēl bija tikai, teiksim, viena daļa pabeigta, bet, nu, izskatās tiešām ļoti, ļoti, teiksim, ļoti labi un, teik, būs arī līmenī. Bet kas ir tās galvenās lietas, tavuprāt, kam ir jābūt, lai tiešām arī cilvēku būtu piesaistīti, lai viņam tas interesētu, lai viņam tas patīk? Nu, es domāju, ka informācija tieši jābūt ir uzskatāmai. Teiksim, šeit arī nebūs tās tekstu daļas, kad, kā ir citos muzejos, kad vienkārši ir palagi ar tekstu, kurus neviens nelasa, bet, nu, šeit būs, teiksim, vairāk tās atmiņas izstādītas, varēs iepazīties un, nu, būtībā šeit cilvēks varēs iepazīties ar tā vienkāršā karavīra dzīvi un tiem apstākļiem, nu, ko viņš piedzīvoja mazās Juglas kaujas laikā. Vai tā ideja šādā veidā runāt par vēstures notikumiem, tā ir tava ideja, vai nu, kā skatoties, varbūt no cilvēka, kas jauni skatos? Nu, es vienkārši esmu parasti, ka es esmu kādā muzejā, es vienmēr arī nekad nelasu to informāciju, jo man tas ir pa garu. Tad man vairāk tas muzejs aiziet tādā, kā es izskrienu vienkārši cauri, apskatos tos priekšmetus un vairāk no tiem priekšmetiem ietekmējies un arī kaut kādu, teiksim, informāciju, kas, teiksim, ir īsa un kas šķiet, nu, uzrunājoši. Jo tie garie teksti, tie vēstures fakti, viņš ir tikai fakts bez vārda būtībā. Šeit vairāk kaut ko mēģināsim, teiksim, savādāk to pieeju parādīt. Bet cik liela ekspozīcija šobrīd pietiekama, vai varētu to uztaisīt? Ja par priekšmetiem ir runa, tad priekšmeti ir pietiekoši. Ir savākti no šīm kaujvietām, kā arī daļa ir, teiksim, iepirkta. Un es domāju, ar priekšmetiem nebūs problēmas, tāpat arī no kara muzeja, pateicoties arī viņu atbalstam un teiksim, palīdzībai arī ir iegūtas interesantas fotogrāfijas no šīm kaujām. Tās gan vairāk ir no vācu puses, no latviešu vai drīzāk no, nu, tas ir no krievu armijas ir mazāk fotogrāfijas, bet nu vienalga ir, teiksim, šie attēli ir pietiekoši. Un tāpat arī arhīva materiāli, dažādi kauju žurnāli un, teiksim, tās ziņas arī ir noderīgas. Un es domāju, turpmāk arī pēc visiem šiem avotiem arī varēs kādu pētījumu, teiksim, smalkāku izstrādāt. Jo šeit muzejā būs vairāk informācija, nu, tāda kodolīga, precīza, nu, šeit nebūs izvērsts pētījums. Runāt par pašu muzeju, cik saprotams, arī jau ir bijuši vēl atkā neatvērtajā muzejā, bet jau pirmie viesi, kas bija tā kā no ārvalstīm. Jā, tieši šodien bija ieradušies draugi no Igaunijas. Es nepateikšu konkrēti, teiksim, no kuras pilsētas, bet bija ieradušies četru cilvēku tāda kā delegācija, pilsētas priekšsādātājs, vietnieks un arī vietējās skolas direktors. Un tad
teiksim, Ikšķiles novada pašvaldība iepazīstināja ar dažādiem objektiem Ikšķiles novadā, ar skolu un tā tālāk, un viņi arī izteica vēlami, teiksim, apskatīt šo topošo vietu, un arī šorīt, teiksim, mēs izgājām visam cauri un arī apskatījāmies, un teiksim, ļoti pozitīvas atmiņas palika, un, cik saprotu, arī ļoti Igauņiem patika. Tā kā, es domāju, ka arī nākotnē varētu rasties arī sadarbība, teiksim, iespējams ar kādu Igaunijas muzeju. Tu redzi tomēr arī, kad ir tas iespējas kaut kādā veidā, vai nu? Jā. Nevis iespējas vairāk, piemēram, bāzes, kā varētu būt? Jā, jo, teiksim, ļoti daudz Igauņu karavīri dienēja arī latviešu strelnieku bataljonos. Un būtībā nu, šeit ir tāda kā saikne, un varētu arī šo faktu arī izvērst kaut kā tālāk. Jo, teiksim, tie paši Igauņi, es arī viņiem prasīju, nu, cik viņi vispār daudz zina par latviešu strelniekiem. Un teiksim, tā informācija nav, teiksim, tik plaša, jo vairāk viņi pārzina tieši otro pasaules karu latviešu leģionu, jo viņiem arī bija šī paša 20. Igauņu divīzija. Un tad, teiksim, viņi vairāk šo tēmu pārzina, bet par pirmo pasaules karu nu, viņi ir vairāk tā, nu, teiksim, mazāk zinoši tīpaši par strelnieku bataljoniem, jo Igauņiem pašiem strelnieku bataljoni nebija, nu, tikai vienīgi uz pašām kara beigām pāris pulki tika nodibināti, bet būtībā, nu, tad tas uz, teiksim, ja salīdzina ar latviešu strelniekiem, tad šīs kaujas pat nevar salīdzināt.